bērzu birs par 1 200 eiro. Tā novērtēts Krāslavas novada pašvaldībai piederošs īpašums Piedrujas pagastā. Domes opozicionāri šo novērtējumu apšauba. Viņi ir sadalīti it kā trijās daļās. Viņi tā kā saka, ka varbūt viņi nepārsniec tos pus hektāru, bet nu, jūs paši redzat, te nekas neko, nu, ceļš. Ceļš ir, kas aiziet līdz ēkai. Te ir vadi, kas aiziet. Nu, pa lielam nekas to gabalu nekur nesadala. Tas reāli mešs. Vēl pirms tirgus cenas noteikšanas uz īpašumu Piedrujas pagastā devās mērnieks Sergejs Kožačuks. Viņš ar palīdzi uzsver, ka šī bērzu birs nav mešs, jo tai blakus atrodas ēka un īpašumam ir pārāk maza platība. Ja nopirks īpašs, tā kā cits īpašnieks, nocirtīs tās tos bērzus, un vai tad viņam iegūmas būs tikai 1000 eiro? Es domāju, ka viņš necirtīs. Tur tik smuks kā parka zona tāda. Nu, nepacelsies roka. Tirgus vērtējumā norādīts, ka labākais īpašuma izmantošanas veids ir apbūves vajadzībām. Šis īpašums pārdots vēl nav, bet citi gan pārdoti, gan atdoti nomā. Šo mežu 9 hektāru platībā Krāslavas novada pašvaldība pirms 2 gadiem pārdeva par 10 000 eiro. Neilgi pēc tam jaunais īpašnieks šo pašu mežu pārdeva jau vairāk kā par 70 000 eiro. Kā tas varēja notikt? Tagad to izmeklē tiesību sargājošās iestādes. Valsts policija apstiprina, ka 2022. gada septembrī uzsāka kriminālu procesu, izmeklējot aizdomas par krāpšanu, ja tā izdarīta lielā apmērā vai ja to izdarījusi grupa. Dienvidlatgales prokuratūrā, kas izmeklēšanu uzrauga, norāda, lietā tiks uzsākta krimināla vajāšana. Taujāts, kā pašvaldība iekšēji reaģē uz bažām par aizdomīgiem darījumiem, domes priekšsēdētājs norāda, ka novērtējumus paši neveic. Ir iepirkums, ir firma, kas novērtē īpašumus, Līdz ar to parādās tie ceni. Firma ir certificēta, mēs nevaram vienkārši tā paņemt un pateikt, ka es atvainojos jūs vai es saku, ka maksā tik, jā. Laikā, kad dome lēma par iepriekš minētā meža pārdošanu, nekustamā īpašuma un infrastruktūras pārvaldības nodaļu vadīja Viktorija Lene. Viņa ir arī Krāslavas novada domes deputāte. Apvienojot amatus, viņa pārkāpa likumu, par ko viņu sodīs korupcijas novēršanas un apkarošanas birojs. Par pašvaldības darījumiem, kuriem uzmanību pievērsusi valsts policija un valsts kontrole, viņa apgalvo uzticējos speciālistiem. Pati es viņus nepārbaudīju nevienu šito rakstīto domes lēmumu projektu. Nevienu. Bet kā nodaļas vadītāji, vai tas nebija jūs pienākums? Ja man cilvēks sūdzējās, tad es iedziļinājos. Valsts policijā norāda, ka uzsākts vēl viens krimināla process par darījumiem ar īpašumiem Krāslavas novadā. Dmitrijs Zelbovičs atzīst, ka izmeklētāji pievērsuši uzmanību, vai viņa nomātā pašvaldības īpašumā notikusi koku ciršana bez atļaujas. Viņš uzskata, ka vainīgs nav, un šīs apsūdzības sekojušas pēc tam, kad viņš inicējis vērsties policijā pēc iepriekš minētā meža pārdošanas. Bažas par to, cik saimnieciski pašvaldība rīkojas ar saviem īpašumiem, paudis ne tikai opozīcijā esošais Zelbovičs, bet arī citi deputāti, tai skaitā no pozīcijas. Objektīvi es diemžēl nevaru pateikt, ka tas tā ir. Bet subjektīvi, kā cilvēks, kuram ir savas jūtas, savas saprašana, savā domāšana, es jūtu, ka iespējams tur kaut kas arī ir. Es domāju, ka tie zaudējumi lēšami kaut kādī starp 200-300 000 eiro, ko pašvaldība ir zaudējusi šitojos gados. Rītdien valsts kontrole plāno nāk klajā ar revīzijas ziņojumu par pašvaldību rīcību ar meža resursiem. Dīnija Jimļaneva, Māris Justenis Bikovskis, Latvijas televīzija.